Re! Viss ēters ir te! Ja par galveno satiksmes negadījumu iemeslu uz autoceļiem eksperti nosauc atļautā ātruma pārsniegšanu, tad negadījumos uz dzelzceļa cilvēki lielākoties iekļūst savas neuzmanības un vienkāršu drošības noteikumu neievērošanas dēļ. Lai mazinātu bojāgājušo un ievainoto skaitu, ik gadu starptautiskajā drošas dzelzceļa šķērsošanas dienā auto un arī motociklu vadītāji, tāpat velosipēdisti un gājēji, tiek aicināti ievērot noteikumus. Un šobrīd mūsu raidījumam pievienojas Latvijas dzelzceļa galvenais tehniskais inspektors Dainis Zvanērs. Labrīt! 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 Sakiet, kāda ir dzelzceļa negadījuma statistika šajā gadā? Vai varat iezīmēt gan kopējo ainu, gan iespējams kādas izmaiņas salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem? Šajā gadā statistika ir sekojoša. Mums ir 5 bojāgājušie un 4 traumēti cilvēki. Pie tam jāsaka, ka pagājušā diennakts mums ieskaitījām šajā statistikā burtiski 3 cilvēkus vienas diennakts laikā. Tā kā vai nu zvaigžņu stāvoklis vai kaut kas ir bijis tāds, kad tāds mums diezgan sen nav bijis, ka pa vienu diennakti 3 cietušie nāk klāt. Kas bija šie iemesli? Vienas diennakts laikā vai tas bija viens un tas pats līdzīgs iemesls vai pilnīgi dažādas situācijas konkrēti? Gan dažādas situācijas, gan dažādas vietas, bet jūs jau pareizi teicāt, manuprāt, neuzmanība un bieži arī pārgalvība ir tie galvenie cēloņi, kādēļ notiek negadījumi. Jā, kā jūs raksturot, kādas sekas parasti arī šī pārgalvība dzelzceļa tūmā vai uz dzelzceļa nozīmē? Sekas viennozīmīgi ir ļoti smagas, tie riski ir augsti, jo saprotam, ka jau, kad, teiksim, ir kontakts ar automašīnu, tas jau ir daudz smagāks priekšmets un bīstams, bet vilciens ir nesalīdzināmi smagāks arī par to automašīnu, tā kā tur ja kaut kas noiet greizi, tad cerības izdzīvot ir mazas un lielākā daļa no cietušiem arī iet bojā, diemžēl. Vai arī gūst ļoti smagas traumas uz visu mūžu, ko satstāja sekas. Ka vilciens ir smags un liels, par to droši vien šaubu nav, bet droši vien kādi konkretizējoši skaitļi varētu nākt arī par labu. Es domāju, jo jūs varat iedot tādu mazu fizikālu, tehnisku abecīti, piemēram, ilustrējot, cik laika vai, teiksim, attāluma ziņā kādam smagam vilcienu sastāvam, tas būtu preču vilciens vai pasažieru vilciens, ir nepieciešams, lai varētu apstāties pēc tam, kad tad mašīnists ir pamanījis kādu šķērsli uz ceļa. Jā. Tā apstāšanās parasti ir nepieciešami kādi 400-800 metri, jo preču vilciens ir daudz smagāks un tādēļ viņam inerce lielāka un viņam vajag garāku to apstāšanas ceļu. Savukārt pasažieru vilciens, kurš ir vieglāks, viņš toties ir ātrāks. Un līdz ar to tie bremzēšanas ceļi ir ļoti gari, 400-800 metri. Saprotam, ja mašīnists, lai teiksim, izvairītos no negadījuma, mašīnistam ir jāpaspēj jūs pamanīt, un vēl šāds te attālums nobraukt, lai vilciens apstātos. Tas ir ļoti maza iespēja, ka tas notiks, ka jūs tiksiet pamanīts tur 800 vai 1000 metri vilciena priekšā. Tas ir milzīgs attālums. Tas ir kilometrs cilvēku vesels, protams. Jā, un tur izšķirt cilvēku, vai viņš ir uz sliedēm vai nav, ir ļoti grūti. Jā, un šodien Latvijas dzelzceļa pārstāvi, arī valsts policijas pārstāvi, vairāk citi, runās par influenceriem, iedvesmotāju lomu. Tā skaitā arī nav noslēpums sociālajos tīklos, ir ļoti, ļoti daudz dažādi video, kas ļoti riskē nonākt uz tādas likuma pārkāpuma robežas video, kas ir uzņemti uz dzelzceļa tūmā. Un tas ir viens arī no jautājumiem, ko aktualizēsiet. Kur ir šī smalkā robeža starp likuma pārkāpumu? Es domāju, tā robeža ir pārkāpta praktiski visos tajos gadījumos, jo jautājums tikai, vai tā ir administratīvais pārkāpums vai krimināla pārkāpums. Un tas ir atkarīgs no sekām. Ja? Ja sekas nebija vai nebija smagas, tad tas varētu būt administratīvais pārkāpums, bet ja sekas būs smagas, tad tas pat būs krimināla pārkāpums. Tur par to, ka tas ir pārkāpums, šaubu nav.